Dzirdēt šo mūziku? Tas ir Amēlijas rīts. Šitas ir mūsu rīts. Putriņas. Nu ko, esat sveicināti jaunajā video no OZ Channel. Iedomājieties, arī es saplēsu savu ekrānu. Tā notika, kad Oskars man sauca. Es gāju ārā no guļamistamas. Un kaut kā paķēru šā tā telefonu, un viņš vienkārši paņēma, un va pa šito te grīdu, viņš tā tādā no sākuma es padomāju, ka nu, čip, pastāvēs un visu ok telefonam. Pēc kaut kāda laiciņa es čo skatos, un vienkārši reku šita te tāda plaisa, Es nezinu, vai viņu var redzēt. Oskars varbūt pēc tam nofilmēs. Bet re, kur ir plaisa pa ekrānu, viņš tad es tūros tā kā saplaisājas. Tāpēc mēs šodien dosimies atkal salabot manu telefonu. Un runājot par saplaistiem ekrāniem, uzminiet, ka Oskars saplēs. Es esmu tik dusmīga uz viņu par to. Padomājot, labi, ne telefonu, bet kā citi ierīt. Uzrakstiet savējās domas par to, kā jums šķiet, ko viņš varēja salabot. Pārstis, kad mierīgi mūziciņi. Edgars sakal fonā. Super, vai ne, Edgars? Tad nomierinoši mūzika. A ko, vismaz nav stress? Bumbulīt, tu celies? Mēs braucam? Braucam. Labi, ejam uz mašīnu. Ja? Loģiski. Nē, nu saprot. Var redzēt. Dianai rekur ir saplaisājis viss. Un mums tā iepatikās ābols servis, ka mēs atkal brauksim uz ābols servis. Bet man saprotot, skaties, ārpa pastāstīšu. Viņam ir chromētie diski. Un mašīnai 20 gadi. Un viņi sāk sūbēt, vai es varbūt nepareizi saku. Bet tagad pēdējā laikā, ik pēc kāda gada, dēļ sūbēšanas viņš sāk laist gaisā, no man jāpumpē riepa. Bet, nu jā, nu ko es tevi pastāstīju par riepu? Nu, tas ir šādi normāli, vajag tak visādi informāciju dot. Nu lūk, Dianai ir saplaisājis ekrāns. Jūs tak atceraties, man arī bija pirms tam saplaisājis. Un es braucu pie... Ko tu gribi? Telefonu? Un es braucu pie ābola servisa. Ābola servisā salaboju. Un, protams, ka tagad ar Dianas telefonu sakal braukšu uz ābola servisu, pareizi. Nu, lūk, tad šodienas video mēs aizbrauksim uz ābola servisu un uz vēl vienu vietu pastīsimies, kāds bardaks notiek Rīgā. Tāpēc jauku skatīšanos. Zingas, man baigi patīk, ka dienā, kad mēs nolēmām aizbraukt uz ābola servisu salabot Dianas iPhone ekrānu, ārā ir pavasarīgi smuks un silts laiks. Beidzot! Tu sajūti to pavasara garšiņu. Pareizi? Jā. Uzreiz tāds, zini, garstāvoklis uzreiz ir labāks, ka tu redzi kaut kādu saulītu gaismiņu, nevis to drūmo laiku. Nu, bet protams. Protams, nu, bet tāpēc, ka mēs izbraucām no mājas, tāpēc labs laiks. A pagaišreiz... O, priekšķis nav elektromobīls? Jā. Pasties. Un esos šitā te, ej tu nost. Aizgāja riktīgi uz 70-80 km brīvis ielas, bet man liekas, ka elektromobīļi vienkārši viņiem drīkst braukt uz 80, ne? Nē. Nu, protams, ka nu ir riktīgs gonkotājs. Starp citu runājot par ekrāniem, es nezinu, kas mums ir. Skait, man bija saplīsis iPhone ekrāns, Dianai saplīsis iPhone ekrāns. Un es tevi ielikšu kadru. Vakar no rīta man netīšām sanāca šaizi arī ar manu monitora ekrānu. Jauna. Jā, un es viņu nesen nopirku, ko lietot priekš bilžu un video krāsa korekcijas, nu, lai pareizes krāsas ir. Tas ir tik apbīdne, ka tas notika. Es nezinu, nu, monitora displeja, lai salabotu, tur, nu, es tik sapratu, nav izdevīgi. Viņš vienkārši ir tā kā jāmet miskastē un viss. Tā kā mums kaut kā neiet ar tiem ekrāniem. Nu ko, esam Blaumaņa ielā 26, atbraukuši uz ābola servisu, un Dianai baigā ieste
Ui, kāda māmiņa tur ar bērniņu. Dod man meitiņu manai Johai. Tā ir mana. Kāpēc tu man nedod viņu? Tā ir mana. Nu, davai, nesās visu laiku pēc moju vārdu lūdzu panāsat. Es nevaru, man nav spēka. Pasēties kā Dianeša un Smuka kleita. Viņi pa ļubomu gribētu, lai visi priecētos un rakstītu komentārus. Vau, tev tik skaisti kle. Oskars izvēlēs man outfit. Ko tu man nedod viņu? Galvenais, visam visi teiks, ko džentlmenis nenes bērni. Oi, nu džentlmenis, bet nu... Ā. Labdien. Labdien. Pie jums atkal ir ciemiņi. Jā. Ja šoreiz šīs telefons vārdu. Nē, nevar tev. Amēlī, tu atceries, ka tu jau taisi bijusi? Atceries, tētim labojām telefonu? Atceries? Super, do 5, jā. Tagad mammai labojam. Būs kādu maziņu rociņu. Var man vēlreiz atkārtot, ko tikko pateici? Es jau pateicu tāds vīrietis, nevaru... Jā, viņi man tikko pateica, ņem Amēlī. Kā es kameru izslēdzu, tā ņem, baigā gribēju kameras priekšā ieslēgt te kačuku. Tā, uzmanīgi, skatāmies vienmēr uz visām pusēm, kaut vai 10 reizes, jo dzīvība ir svarīgākais, kas vispār mums ir piešķirts, pareizi? Jā. Nu, lūk. Tad mēs sēdinam OC production mašīnā Amēlī. Starp citu, zinājat, ka man nomainījās no www.ozchannel.com uz www.ocproduction.lv. Tāpēc es tagad mēģinu noskrāpēt, bet baigi grūti pa bišķiņam. Kamēr Ābola servis labos Dianas telefonu, mēs ar Dianu izdomājam uztaisīt nelielu eksperimentu. Mēs aizbrauksim uz vienu vietu, kur ienāca ziņa, ka tur esot metru dziļa bedre uz ceļa Rīgā. Tagad aizbraucam un apstamies, vai tā ir taisnība. Nu, Amēlī atkal aizmiga, un es negribu skaļi runāt. Oskars man atnesīgi savu karstu čokolādi. Tu līdz atnāks, un viņš pāčurās, tas kā no Circle K, kā jau vienmēr. Un mēs braucam uz to vietu, kur ir metrs rīktīgi bedra. Es reāli ļoti ceru, ka viss kārtībā tur neviens nav iekritis un tā. Tāpēc, ka es nezinu, es ieraudzīju to bildi internetā, kas bija jau pirms 20 stundām. Tādā izdunī ir tāda grupa. Un es reāli uzpram teicu, es gribu redzēt to dzīvē, vai tā ir. Un ja vēl joprojām 20 stundu laikā neviens neko nav izdarījis, nu, loģiski zvanīt kaut kādām instancēm kaut kādā dīvīgi strādāt. Iedomāju, tas tur kāds iekritīs, vai kaut kas slikts notikt. Tā kā šitā brauca. Čuči. Māziņš burbulīts, kā tādu var nemīlēt? Tādu tak nevar nemīlēt. Viņš taču māziņš kunkulītis. Suri kātiņš. Vai nemīlīt? Čuči. Tā, piesprādzējušies mēs esam. Un tagad dodamies bedres medībās. Mestīgi izklāsās nepieauguši cilvēki. Nē, nu kā, nu, kamēr labo telefonu, vajag tikšu kaut ko padarīt, nu. Nē, nu, noteikti. Nu, laiks vēl labs ir ārā, zin kā. Jā, mēs esam izvilkušies ārā. No tad mēs tur iesūnojuši, tenīs mājās, saprot. Starp citu, paldies visiem dislaikeriem par pēdējo video. Jūs super, ticiet man, arī dislaikes mūsu kanālu dot reitingu. Tāpēc tā paldies jums, saļkiņu mučiņas. Ir tīpaši tiem, kas video ieliek dislaiku pirmajā minūtē. Doj, gazum, aiziet. Ziniet, ko es jums gribēju pateikt? Ziniet, cik forši braukt tādā garā, mīkstā mašīnā aizmugurē, kad jau kaut kādus, nu, 4 mēnešus manos, kas šitā vadā, es reāli jūtos tā kā ar personīgo vadītāju. Nu, būt goda vārds. Skatieties. Man ir daudz vieta. Es vispār... No ko tu gribēji 90. Gadu limuzīnas, luksus klases mašīna, Juhaidi? Jā, reka, man daudz vieta, man ļoti mīgas beņķis. Jūs pat nevarat, ja mums mājās tik mīgas divānas nav kā šis beņķis. Neviens nelēš, tikai mācībnieks lēš. Tie rāda, paldies tev, večakiņi! Respekts mācībniekiem, vai grūti bija izņemt šito līkumu, ar lielo garo kovīti.
Jā, es jums godīgi saku, te ir ļoti daudz vietu, mēs tā ar Oskaru divi tā esam gulējuši, un te ir ļoti komfortāli. Un tās Rīgas bedres, jā, tās lielās, ar šito mašīnu nemaz tik ļoti nejūt, jo viņi tā kā kuģīca. Nē, pilnīgi nepēc Ameli uzreiz rubā sārā, un tā hadavuhu vispār nevar dzirdēt gandrīz, vai tā kā viņi salabot. Tā kā viņi salabot tiešām neko, mums tur ir, man liek, šarnīriņš, kurš jau pieklabinās bišķiņ. Nu, lūk, nu tā beidzot, mēs esam uzbraukuši uz to. To, tu nesaprati bišķiņ, kas te jau remontēja kāds kaut ko? Iedomājieties, īstenībā salīdzināšu ātri, manuprāt. 20 stundas apakaļ tika paziņots internetā nevis no oficiālās kaut kādas personas, bet no parasta cilvēka ielikts Facebookā un jau labo? Tas ir īstenībā apsveicami. Iedo kameru. Vai bišķi, mēs ceru, ka mēs redzam, kas tur ir. Čoks. Nu nekas, lai skatās. Tā, kas tur itenī bedrē? Kas tur ir? Ir okei, okay, viss kārtībā. Mužiks skatās, kas tur? Mužiks, čuiet, kas tur tie tādi ir? Reportieri kaut kādi? Viņš rīktīgi svējās. Toņi mužik man nāks sist pa galvu. Tak man jau nav problēmas, nu izskāpšu uzskatu. Reku, reku mužik, var redzēt spoglī? Viņš skatās uz manī. Kas tas tāds es? Rīktīgi skatās. Tas ir smieklīgi. Nē, mužički, viss kārtībā. Mēs bedrē atbraucām palūrēt. Es ieliku, jo ielikšu jums bildītes, reku paskatoties, kā izskatījās. Nē, cepurnos, norēģēja ātri. Tiešām cepurnos, maliču. 20 stundas maliču. Tagad šitie veči būs man jaunie subscriberi kanālā. Tāk muļķīgi sanāk, ne? Tie mužiki tā lūrē, es domāju, ka mušu pa šito ceļu kaut kur izbraukšu, aizbeigšu no viņiem, lai viņi man nepiekauj. A tur galā ir zīme, ka ir strupceļš, ka beidzās. Ei, tu nos, man nāksies tēt gar tiem mužikiem braukt. Varbūt kauties tur, es nezinu, te jau redzēs. Tas ir ļoti muļķīgi reāli, tiešām tas ļoti. Novēlēt man veiksmi, es nezinu, man filmē tālāk, kā es braucu tiem mužikiem garām, vai nē? Davai, iedom man kameru, viņi jau neredz mani. Nu kā neredzēt caur to stiklu, var redzēt kaut ko? Ā, var? Ā, nu ņem tad dijā nofilmēs, kā es braucu garām tiem mužikiem. Bet, nu godīgi sakot, tas bija ļoti dīvaini, ka viņi tā skatījās, ej tu nost. Nu, tas varbūt tāpēc, ka tas posts bija ļoti populārs. Varbūt posts bija ļoti populārs. Nē, es pateikšu, no vienas puses grūzes gribējās redzēt un tā kā, nu, es nokomentēt, bet no otras puses es esmu priecīga, kad 20 stundas pagāja un tiešām kāds darbojās un kaut kas notiek. Jā, bet katrā ziņā vienalga šis ceļš ir galīgi pakaļā. Jā, viņš ir ļoti slikts. Paskatieties, viņš ir viss tā kā saļepīts no, es zinu, no plastilīna. Labi, nu tas ir, tā jau nav nekāda galvenā Rīgas iela, bet principā Rīga tiešām, nu tas nav nekāds jaunums, Rīga ir ļoti sliktā stāvoklī ar ceļiem. Jā, es arī nesapratu, ko mēs maksājam ceļa nodokli. Jā, ceļa nodokli mēs riktīgi piķojam, tas ir vāks. Īpaši mums gan ar bēmbi bija ļoti liels ceļa nodoklis tagad. Mužički, kāda bedre, ej tu nost. Nu, principā, jā, principā, mēs esam paskatījušies, mūsu viens no gala mērķiem ir izdevies. Tagad mēs īstenībā dodamies paest vai padzert uz vienu restorānu, tas tāds ļoti glauns. Tur var ieiet tikai atsevišķas personas, tikai pēc īpašā uzaicinājuma. Uz ļoti smalku restorānu mēs braucam. Jā, tur tā kā, nu tiešām ļoti... Jo bedre mēs nedabojam, tā kā gribas nokomentēt, tad mēs vismaz uz smalku restorānu aizbrauksim paest. Jā, nu principā laikam tad reportāži turpināsies... No restorāna. Starp citu, Rīgā taču vērsies vaļā tā Akropola lielais tas tirdzniecības centrs. Es nezinu, vai viņš tur lielākais būs Latvijā vai Baltijā vai kā tur. Un es jau skatījos internetā, ka gan jau atkal būs baigās rindas turien. Un drīz viņam ir atklāšana. A mēs Dijāna izdomāju, ka mēs neiesim uz to atklāšanu, tāpēc ka prieš kā mums tur stāvēt mīcīties ar visiem. Mēs pagaidīsim, kad paies kāds laiks, un tad vienkārši iesim, pačekosim, kas tur īsti ir tajā Akropolē. Vai jūs kādreiz esat braukuši šitādā luksus klases liftā, Amelī? Nā, Amelī, bieži brauc. Šis lifts vēl mēdz apstāties starp stāviem. Nu, vat, kā es minēju, man Oskars šodien apģēru. Nu, tie ir tādi, okei, sēdžot. Vai ne? Bet nu mēs esam ieradušies luksus klases restorānā. Varbūt mums tūlīt kāds pabaros, mums varbūt iespējams, nezinu. Jā, ja, nekrīt un nekrīt plakā.
Mutrīt. Es esmu mamma. Mamīte. Jā, es esmu mamīte, saulīte, cālīte, bet es neesmu mutrīt. Jā. Amelītā nopietnas aizskatos, es ļoti izbrīnījusi. Es gulēju, nokļēju kaut kur. Kāda vieta? Es gribēju parunāt par glaznām. Oskars jau ir atvilcies no ārs. Rekur. Nu, šī šoreiz būs šāle. Bet vispār mana mamma glazno ļoti smuga glazins. Un viņa saka, ka vislabākās glazins sanāk tā, kad ir depresija. Vai ne, mamma? Kas? Tev viņa ir patstāvīga depresija. Un rekur, šī arī ir zīda glazna. Un istabā ir vēl viena tā tipa. Un, ja jūs pamaniet, mums mājās arī ir tādas trīs glezniņas. Ļoti, ļoti skaisti. Ja kādam kādreiz interesē zīda glazins, var droši vērsties. Es tev saku, un tas ir smalks restorāns. Super vienkārši. Tad jau sāls piepilst šito Tas ir uzbeku sāls. Uzbeku sāls. Gruzīnas sāls. Visiem iesaku pamēģināt. Nu, labi, labi, apetīt. O, čau, Nikoliņ, do piec. Nu, kā iet? Labi. Jā, nodot sveicienu kādam gribē. Šautāts visiem homijiem. Jēp. Yeah. Ja jūs zinātu, cik garšīgi ej tu nost. Nekas nevar būt labāks par mammas pagatavojadienu. Tici vai ne, bet tā ir. Nē, bet super mēs paēdām, pareizi? Nikolā Sarkozy, atzini tādu dziesmu Womp for the Money? Tu put gun. Zini? Zini? Davai dziedam ko vai, triša. One for the money, two for the girls, ladies. Let me see a cheese, 3 o'clock. Lab, davai, Nigo. Tā, Nikola, aizdzēdājāmies, kas aizmirst pateikt. Nu jā, man tik zvanīja no Abola servisa, un tagad mēs dodamies pagaļ Diānas telefonam. Diāna, tu jau jūti to satraukumu, to vieglo to, kad tu jūti, ka tev telefons būs vesels. Nē, nu, īstenībā jā, nu, loģiski man... Amelī, tu jau atceries, ka tu jau tev jau kuro dento reizi brauc uz šeit? Jā, ceturtā. Pieņemsim, Amelī ir nākotnē potenciālais klients Abola servisam. Jā, jā. Es aizslēdzu? Jā, ejam. Es vispār nemāku slikt šito mašinu. No vatnes, kad es nesvēs atkal ejam, jā? Un reikam, es ejam šitien iekšā, un tur jau ir sālabots mans telefons. Super, varēs tagad atkal viņu dozīt, ja nemai? Nē, nu, iedo zaciņīt telefonu. Viņš pie tevi Nu jā, nu, davai, kas te ir? Wow, brand new iPhone stikliņš. Nu, Diānai nebija tik nošķēdīts kā man, jā? Bet bija... Ko viņš tev slēdz? Šitien bija, un vat šitien aizgāja tāda plaisa riktīga. Pats telefons jau ir nobrāzies, jā, tas jā, bet ekrāns ir jauns. Super! Rītīk forši, pasēties kāds krāsas. Kāpēc tev pokers stāsts? Kas tu pokers spēlē? Nu, pēc, nestāst to nevienam. Labi, davai braucam. Fiksi braucam. Kaut kur nevajag palīdzēt? Vajag grūti. Davai braucam. Amelī jau svar ļoti daudz kilograms tagad. Un ja grūti jau nesat, bet zin kā, kačuki, kačuki. Pavēl treniņš. Starp citu pasēties, cik apdzīvot ielu. Man liekas, ka diezgan labs novietojums priekš Abola servisa šeit ir. Ir kur tramba aizbraukā, ir stāvvieta. Stāvvieta? Jā, es ar citu rekuru garšīgi paēst. Bet šeit stāvvieta var nemaksāt, tāpēc 5 minūtes ir kontrola laiks, atdot telefonu pietiek 5 minūtes. Nu, es tā saku, ka nevajag maksāt. Protams, ka jāmaksā, bet es zinu, ka pa pirmajām 5 minūtēm sodu neliek. Ko tad? Tu izties ideāla kleitu un super jauna ekrāna. Nē. Kārtējo reizi es varu pateikt super liels paldies Abola servisam par viņu servisu. Tātad nekautrēties cilvēki. Ja jums ir kaut viens tur Apple produkts, jebkurš. Jā, nekautrēties, droši sazināties, pasakiet, man tur saplīs kamera telefona, man tur tas, kas un ko, kur, ko, kā, ko var salabot, ko nevar salabot. Jebkuru defektu. Droši vēršties uz Blaumaņa ielā 26 Abola servisā. Viss vienmēr ir super quality. Braucam! Es domāju, ka tu nepieliec.
bļaujens mašīna neliec. Un, lai, protams, sazinātos ar Able Service, ja tu pēc video nesaprati, ka tas ir te Blaumaņa ielā 26 ableservices.lv, tad zem šitā video aprakstā būs viss iespējamā informācija par Able Service, ka neaizmirst apsīties aprakst. Tā kā super, super! Ā, un starp citu, es aizmirstu pateikt, tie, kas zem šitā video nospieda like, tiem neplīsīs ekrāns. A kur nenospied laiku, viņiem saplīsīs un viņam nāks... Redz, ekrāns kratās, tas viss ir kārtība. Galvenais, lai mikrofonā dzird, ko es saku. Un kur nospied laiku, jums tāda karmiņa un jums neplīsīs. Ne ekrāni, ne datori, nekas. Tāpēc neskopojamies ar laikiem. Halo, Aron! O, čau! Uzkārā, kas esarā? Tehnoloģija galīgi mūsdienās. Nē, tradīcijas jāievēro. Pie katras ekrāna labošanas ir jāzvan Edgaram. Tas internets slikti strādā. Ko? Kas? Jā, Oskar. Halo? Tas slikti te strādā. Internets sūdīgs. A tu redzēji, ka mums jauns ekrāns atkal ir? Jā! Nu, pastāsts, kas tas varon, kurš tev nomainīja to ekrānu? Nu, Blaumaņa ielā 26, zini? Blaumaņa ielā 26, tā profesionāla firma, kur kvalitatīvi maina visāds iPhone stikliņas, jā? Jā, un tagad sanāk, ka visi stikliņi ir salaboti. Abi iPhone, saproti? Ej, tu amazing, awesome, saproti? Tas ir vienkārši... Super! Ideja! Like, nomānis! Super! Zini, Edgarā, tu atceries, ka tev arī saplaists iPhones ir plaisiņi? Jā, man ir rekurti bišķi tādi plaisiņi, tādi saplīsi. A kur tu labos? Viņi arī var salu. A kur tu viņi labos? Kad tu būsi Latvijā, tu viņi labos? Protams, ka Latvijā, ka ir tik foršs servis, ātris, kvalitatīvs uz Blaumaņa ielas, kāds viņš ir pers? 26. Tā kā man mašīnai numurs. Tu nezini mans mašīnas numurs? 26. Blaumaņa brīvības ielā 26. Tieši tā, visi ekrāni tur būs salaboti. Ableservice.lv. Nē, super. O tie ir cilvēki. Respekts. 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 Noteikti vēstīšos pie viņiem. Kā tikko atbrauc uz Latviju zvēstā. Tieši tā. Jā. Labi, brālīt. Nu, davai, tā mēs braucam tālāk, tā pagaidām te jau satiekamies. By the way, smugs halāts tev. Uj, es aizvies, ka es esmu halāts, tas nav mans halāts. Jūs. Kas brālīt? Wow, es pirmo reizi dzīvē redzu to skandamas veikals. Un reāli tik daudz cilvēku tur iekšā ir. Ej, tu nost, viņa tiešām ir ļoti populāra. Nābaga cilvēks, kā viņam nepaveicās? Es saprotu, jā, stāvietas pie veikaliem ir uztaisīts tā, ka vairs nevar likt kā grib, ka tev jāpiereģistrējās pareizi, lai kaut kādi iedzīvotāji, kas ir apkārt, lai viņi tad nedomā turēt pa velku mašīnas diennaktīm. Bet tu iedomājies, cik viegli īstenībā ir aizmirst pieregistrēt mašīnu? Nenormāli viegli tas ir. Es, pieņemsim, parasti nospiežu tos, vai nu reģistrēju, vai nu atstāju to laiku. Bet man nesen bija, ka es veikalā pie kasas stāvu un atceros, pļāviens aizmirs. Un vienmēr, tu staigā pa veikalu, skaties tur kaut kāds produkts, lietas, tur skaties akcijas, nu, lai lētāk mēģini ietaupīt naudiņu, un tu iznāc ārā, un tev tāds pārsteigums pie loga. Reāli ir tā, nu, bišķi nepatīkami. Tā kā cilvēki atceraties, esiet uzmanīgi pie tiem lielveikalu stāvietām. Atstājiet savu laiku, pulkstnišus un visu pārējo, lai viss būtu kārtībā. Super, super, kā mēs te visur esam izbraukājušies, izdarījušies. Tagad mēs brauksim mājās. Es jums kaut ko vēl baigo parādīšu. Nu, o, tu redz, kādas bedres te ir? Es jums kaut ko tā... Diana nevar beigt priecāties par ekrānu. Tad es jums liņu kaut ko parādīšu mājās. Oj! Tā kā tiekamies nākamajā kadrā. Ameli, paskaties!
Tavai mammai jauns ekrāns, rekumu laisarga stiklis, tu redzi? Ej to nos, ne? Super! Nu ko, dārgie draugi? Telefons ir salabots, par godu tam, mēs šodien svinam mūsu iPhone ekrāna salabošanu. Mēs svinēsim ar šampītu. Ar kādu? Ar Livonija Jungle. Un zini, ko mēs vēl svinēsim? Mēs svinēsim iPhone ekrāna salabošanu plus mūsu mazajai meitiņai Amēlijai paliek 4 mēneši. Mēs Amēlijai, mūsu mazajai meitiņai, svinēsim katru mēnesī tāpatās, kā mēs jau pieaugušie svinam savus dzimšanas dienas. Pirmo gadiņu. Es ceru, ka es neizšaušu. Oskar! Ai, es tik nesen remontu biju taisījis. Tu taču nesen vēl krāsoji. Ai, ja svin, tā svin, izdauzīja, salaboja ekrānu, izdauzīja griestas un viss normāli jāvērst. Nē, super, super, ja svin, tā svin kārtīgi, tiešām. Šitā te lieta katru dienu nenotiek, cilvēki, jūs tak nelabojat ekrānas katru dienu. Katru dienu jūs bērniem nav 4 mēneši. Jā, un arī topošajiem bērniem, kuriem vēl nav, jums tak vēl nav katru mēnesi 4 mēneši un katru dienu jāsvin šampanieši. Nu labi, tad, lai visiem izdevusies diena, visi jūs mērķīši un plānīši piepildās un vispārējais, es vienkārši vēl esmu noguris no šodien, tāpēc beidzam uz šīs lieliskās notes šodienas video. Tiekamies!